Esiet sveicināti, cienījamie hokeja līdzjūtēji. Pieslēdzamies mēs šodien neierasti. Ceturtdienas dienā hokeja skolai Rīga, kur tiks aizdīt spēle Optibet hokeja līgā starp hokeja skolu Rīga un hokeja klubu Liepāja. Uzvar šeit tagad. Liepājnieku un šeit laba piespēle. Klaus Plānīts, viens pret viens. Garām vārtiem. Fomins. Fomins ar ripu. Spēl to Jakobsonam. Nīmanis. Nīmans garām vārtiem un ripa ar vārtos. 1-0 Liepājnieki izvirzās svarībā. Pielabo šo te metienu Klāvs Plānits, gūstot savus 15. Vārtus šajā sezonā. Viņam ir 39. Rezultivitātes punkts, tātad rezultīvākais spēlētājs Liepājas komandas sastāvā. Un jau Liepājnieki var dodies 3-2 uzbrukumā. Šeit skaistu spēlēs Ļutins izdodas apspēlēt un neizdodās šeit metiens Vasīlijam Narzjājevam. Šeit neizdodās Liepājniekam noturēt ripu. Un šeit labi iespēja tagad Biškins. Biškins dodas aiz vārtiem, nu centās tur tā nem bīstam iespēlēt. Un ripu piespiež tagad Patriks Bērziņš. Nu centās tur atdot piespēli Valteram Niedrājam, jaunajam uzbrucējam. 16 gadu šim spēlētājam redzam šeit Biškins. Plānits. Nostājušies tagad Liepājnieki, Nīmanis. Plānits spēcīgs metiens atvēra brīvkalns vārtu priekšā un ripi ieldo vārtos. Jarovinskis pielabo šo te metienu un panāk 2-0 par labu Liepājniekiem. Spēcīgs metiens Liepājnieki izpildīja un pēc tam Jarovinskis ļoti aktīvi tur nospēlē un gūst savus 11. Vārtus šajā sezonā. Šis te krievu hokejists Jakobsons. Un šeit labi iespēja Fomins vārtu krusts tā saucamais. Pacietīgi Liepājnieki iesāk šo uzbrukumu no savas aizvārtas. Uzdo ripa augstu gaisā. Seļutins jau ļoti aktīvi dodās. Seļutins piespēl un 3-0 panāk jau Liepājnieki šajā spēlē. Vasīlijs Narzjājevs gūst savus trešos vārtus šajā sezonā pēc Dimitrija Seļutina piespēles. Un skaisti vārtu priekšā atrad uzreiz sakoja metiens un 3-0 jau panāk Liepājnieki. Jarovinskijs. Jarovinskijs labi iedzona Narzjājevs un neizdodās šeit piespēles ar Ļutinam. Skaišas krievu trīnieks spēlē un vēl viens metiens un ripa nav vārtos. Ļoti interesants moments. Tas pa vārtu konstrukciju trāpīja. Anē Lukā, ripa ir vārtos 4-0. Jā. Ieiet Liepājnieku zonā bīstam šeit moments. Nesako metiens brīvkalns atvēra un 5-0 panāk Dimitrijs Seļutins šajā spēlē. Pirmie, jā, pirmos vārtus gūst Seļutins, tā kā jau četri krievu hokejas šodien izcēlušies ir ar vārdu gūmiem. Un Seļutins panāk jau 5-0. 5. Marta atkal Rīdznieki tiksies ar Liepāju, šoreiz gan Rīdzniekiem būs jāmēro ceļš uz Liepāju. Tas par nākamajām spēlēm, ja tā ieskatāmies, par ko spēlēs komandas un pēdējās spēles. Abas vienības aizvadīs 15. Martā, kad arī noslēgsies regulārā sezona. Un vārtī! 1-5 Rīdznieki gūst beidzot savus pirmos vārtus šajā spēlē un Rainers Rullers ir vārtu autors. 1-5 arī pirmoreiz pārspēts Patriks Bērziņš šajā spēlē, kā nebūs savasais mačs šodien Patrikam Bērziņam. Un Raivis Strazdiņš ar vārtu autors. Strazdiņam vārti. Bulīts pats met pa vārtiem tiek bloķēts. Labi bloķē Nosovs šo metienu. Sāpīga Nosovs. Turpina spēlēt. Rullers. Krūms garām vārtiem. Un redzam, vēlreiz pacelties uz roku būs vēl viens noraidījums Liepājniekiem. Un vārti! Jānis Bulītis no vārtu priekšu panāk 2-5 un izmantots tādējādi beidzot Rīdzniekiem skaitliskais vairākums šajā te mačā, bet redzam tiešām ļoti sāpīga Nosovs. Vēl joprojām uz ledus ir šis Baltkrievu hokejs, nevar piecelties kājās. Tagad lēnām ceļās, cerēsim, viss būs kārtībā, bet Bulītis, Poļakovs ļoti tūl piespiežas, spēcīgs metiens bloķēts un vēlreiz pašais līdzīgi Liepājnieki bloķē un vārti! Bulītis gūst savus otros vārtus šodien un panāk 3-5, kad vēl jāspēlē ir 3 minūtes līdz spēles beigām. Un tagad gan atgriezīsies spēlētājs, Seļutins noraidītājs, bet redzam, periodu izskaņā ir izdevies gūt Rīdzniekiem 3 bezatbildes vārtus. Lenčs
Biškins tur. Krūklītis. Pēc tu nous. Jarovīnskis un Jarovīnskis ierēda ripu vārtos un ar to arī pieliek punktu, var teikt, šeit spēlē. Un vēl labi iespēja bija pēdējās sekundēs Liepājniekiem, bet ar to arī noslēdz šī spēle. Apsveicam Liepājas komandu ar 3 punktiem.